Re, viss ēters ir te! Bet latviešiem nav jābaidās paust savu nostāju par to, kas bija tā sauktie atbrīvotāji un kā viņi uzvedās pēckara Rīgā. Ja nebūtu kara Ukrainā, diez vai mēs būtu sadošojušies šīs dienas solim. Tas savā ziņā ir pavērsiena punkts Latvijas vēsturē. Tā saka mākslas vēsturnieks Imants Lāncmanis. Pēdējā pusgada notikumi beidzot ir parādījuši, ka tas, pa ko mēs tā jūs jau bija pieraduši šausmināties, ļaunuma impērija, ar to saprotot padomi impērija, ja tagad ir pavisam mierīgi pārslīdējis otrā ļaunuma impērijā, šajā te krieviskajā, kur neko neatšķirās no pirmās. Un patiešām Latvijai ir jāmācās tas. Pasaule, diemžēl, jau ir iegājis trešā pasaules kara stādijā. Un tagad tas, kas nu pat notika, ir maza sastāvdaļa no tiem, jā, pozitīviem soļiem, pat vienkārši to apjēgt un uzkārtam stātos pretī.